Madona aizritējis nu jau 18. Ikgadējais stādu tirgus, kas kopā pulcējas vairāk kā 160 tirgotājus no visas Latvijas un kaimiņzemes Lietuvas, kā arī ļoti daudz ieinteresētus apmeklētājus. Cilvēki plūst, straumē plūst, jo ir iecienīts šis notikums mūsu pilsētā. Šodien piedalās tirgu vairāk kā 160 tirgotāji, protams, lielākā daļa ap 90 ir stādu tirgotāji. Protams, ir arī mairažotāji un amatnieki, bet, protams, akcents ir uz stādiem, jo šis ir stādu tirgus, un man prieks, ka tas piedāvājums ir tik plašā klāstā. Dalībnieki mums tirgotāji ir no visas Latvijas, arī ir no kaimiņiem no Lietuvas, tā ka es domāju, jebkuram šodien ir iespēja izvēlēties to, ko viņš grib atrast, noteikti arī atradīs. Plašais tirgus piedāvājums no apmeklētāju puses tiek atzinīgi vērtēts. Kā piedāvājums vispār kopumā? Šodien ļoti labs. Tiešām, nu tā patīkam skatīties, ka cilvēki ar tiem zaļajiem pirkstiņiem tas staigā visu aptausta, nu, paskatās un tādi, nu, kam patīk pa zemi darboties. Nu, citreiz ir vairāk to drēbju te, nu, tādus, nu, visādus no poļiem savestas, bet tagad tiešām, nu, tādi vietējie un, nu, jā, prieks. Ļoti bagātīgs tirgus ar ziediem, ar skaistām bārenītēm un ar augļu kokiem, ar visu ko, ļoti, ļoti. A kulinārija fantastiska, tā kā, nu, jā, tie varbūt arī ir iebraucēji, kas tirgojās, bet, nu, Madona ir slavena ar to par šo tirgu, kas ir katru gadu aprīļa beigās. Un patiesi tas iecienīts ne tikai madonieša vidū, bet kļuvis par tradīciju arī apmeklētājiem un tirgotājiem no tuvākām un tālākām Latvijas vietām. Mēs tas priedām kādas 4 reizes mazāks kā Siguldā, bet ļoti jauki, daudz visa kā. Nav obligāti uz Siguldu jābrauc, to paši visu var te nopirkt. Sev. Tur ir gurķīši, tur ir zemenes, man drusiņ vēl pietrūkušas ir. Gurķus nopirku divus, kaut gan man ir pašai arī mājās vēl kaut kas, bet tie vēl tik izdīguši. Un ko tad ir vēl nopirkus, neatceros vairs. Greipfrūda mētru nopirku. Tas kaut kas tāds eksotiskāks? Tas kaut kas eksotiskāks. Man šķiet, ka jūs neesat pirmo reizi Madonas tirgu. Nē, mēs esam regulāri sprogas, ja mēs šeit tirgojās. Jā. Bet kas ir tas, kas liek braukt? Tad pircē šeit ir tāds atsaucīgs? Nu jā, tas ir mums līdzīgs klimats un arī mums ir tāda, nu, par mums ir interesi, tāpēc, ka piemērots ir un attālums, nu mēs te esam vienmēr, jā. Vairāki tirgus apmeklētāji vispirms iepazīstas ar piedāvājumu un tad smeļas idejas pirkumiem, savukārt citi jau pārdomājuši konkrētas vēlmes. Atradām ļoti daudzas šķirnes, tieši to, ko bijām norakstījušas, no sarakstiņu savu izmeklējām. Tad nākot uz šeien jau ir konkrētas vēlmes un iepriekš? Mēs iepriekš sagatavojam sarakstiņu, ko pirksim, lai būtu, lai zinātu vienkārši, kas ir jāmeklē. Jo izmeklē, nu, piedāvājums ir liels un nevar jau saprast, un uz vietas tad sapirksim daudz ko. Lielākā daļa pircēja izmanto iespēju aprunāties ar tirgotājiem un noskaidrot savu vēlamos jautājumus par augu stādīšanu un kopšanu. Un viņai ļoti skaisti ķekar, viņa tā kaut kur, man plauks lielumā, un oga pie ogas ir tāda cieša. Daudz ir, teiksim, informācija ņēmuši no mūsu mājaslapa, ļoti daudz nākuši ir, teiksim, jau gatavi jau pirkumam jau ar zināmu šķirni, ko viņi vēlās, un, jā, bet, nu, daudz paļaujās uz mani. Un padomus prasa nepārtraukt? Jā, nu, man mutu sauc, es jau, nu, jau esmu kādu litru kafijas izdzērs jau. Šo pavasar iecienītākie tieši augļu koki un augstumu izturīgie ziedi. Nu, šobrīd akcents ir uz plūmēm, plūmis tādi ir pieprasīti, mums arī jaunas šķirnes, ir šķirne ance, kas ir arī žurnālos daudz kur aprakstīta, un dzeltena kā olplūma, kādreiz ir tāda nostaļģisks atmiņas no agrākiem laikiem, tā ir rejoša, un arī dābiļu šķirnes daudzas ir labas, ko pieprasa. Kas ir tas, ko cilvēki visvairāk izvēlās? Viennozīmīgi atrēknīties. Ir arī kāda tā kā konkrēta krāsa, ko meklē? Dzeltenā. Kā katru gadu. Tas tā kā tradīcija? Protams, jā. Atrēdnīte taču ir tā, kas nebaidās no augstuma, tad jau drošākā ko stādīt. Nu, pēc pieredzes mīnus 8 iztur. Pircēju vēlmes pavisam dažādas. Kāds meklē dāvanas, cits tādus savam dārzam, bet vēl kāds izvēlas novada mājaržotāju produkciju. Jo augstāks laiks, bišķiņu trēknu viņu vajag. Ja siltāks laiks, tad jau grib kaut ko liesāk. Bet jūs pa tirgiem noteikti braucat arī citu vieti. Atšķirās tās pircēju gaumes? Katrā pilsētā, katrā novadā ir savas lietas. Citur ir vista, citur ir gaļa, citur tikai rības zupai un tā tālāk. Desas, protams, jā, katrā vietā savādā. Un Madonā? Madonā ir šobrīd, teiksim tā, visi spiež uz Liesvā.
Nu, jo liesāks, jo labāk. Tad jau silts laiks gaidām. Gaidām silts, jā. Pavasara stādu tirgus aizvirtējis uz pavasarīgi pozitīvas nots. Tas liecina vien to, ka iesāktā tradīcija Madonā ir jāturpina.